divi olimpiskie zelti. No nulles ēdi zemi, beigās putukrējums. Ja? Un tagad vecāki pasaka, un tev ir mute ciet? Tu nevari neko atbildēt, tev nav argumenti, vai tu nolaidi spārnas. Tā ir padošanās. Es tev provocēju. Tā ir padošanās, draugs. Nu, pienāk brīdis tad, kad ar muti nevar nekur aizbraukt. Nu, ir jāstrādā. Un es esmu vienmēr bijis tas strādātājs, nekā tas runātājs. Un lai runā citi. Es darbošos. Un ja neusticās, jo tiešām tur, kur mēs esam bijuši tādos augstumos, Nu, ja to nesaprot un to neredz, tad nevar sastrādāt, es vien nav pilna uzticība. Jā, bet labi, ir bērni īpatnības vecāki. Ko tad vecāki pārmet? Ko viņi prasa? Viņi saka, nemāki strādāt. Tā viņi saka, tad acīm redzot. Jā, kad reputācija man krītot, tāpēc, ka nesot rezultāti un mm-hmm. ļoti daudz visādākas nepatikas un ko es tik neesmu tur dzirdējis un ka neko neesmu izveidojis. Un... Nu, bet tad jau sanāk, ko tu katra prasa medaļas arī uzreiz pierējas? Ja? Kur tu medaļi? Visiem vajag tagad medaļas. Varbūt tu esi palicis trokšā un saka, nāciet augšā, bet varbūt vajag nokāpt lejā, paņemt pēc rokas un uzvest augšā. Ir mēģināts gan kāpt lejā, gan un arī būt tur augšā un skaidrs, piedodiet, bet ir man tā, ka es gribu uzvarēt, es gribu iet tālāk un es zinu tās kvalitātes, kādas ir nepieciešamas, lai tu būtu labs sportists, lai tu varētu pretendēt un lai tu varētu uzvarēt. Gan cilvēciskās īpašības, gan darba ētika, gan vispārējais. Tā kā, un es esmu arī tas treners, kas to arī skaļi pasaka. Jā. Skaļi pasaka tam vecākam, tam bērnam, varbūt tam trenerim, ka kad vēl neeji tur, kur tev jāiet, tu vēl neesi tāds, tu esi novirzies no ceļa, tu ne tā dari kā vēl. Tu gribi teikt, ka tu esi godīgs, ja? Tādā ziņā. Es esmu godīgs, jā. Ja? Tu skaidri pasaka, neslēpjot neko aiz muguras. Jā, skaidri pasaka, un tā varbūt ir to vērš, reāli vērš pret mani pēc tam. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.